Labrīt un sveicu jūs šajā trešdienas rītā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par sakam vārdiem. Šodien no 6. nodaļas sākot ar 20. pantu. Glabā dēls, ko tēvs tev pavēl. Neatmet to, ko māte tev māc. Sien to vienmēr ap savu sirdi. Apsaitie to sev ap kaklu. Ejot, tas tevi vadīs. Guļot, tas tevi sargās. Kad modīsies, tas tērzēs ar tevi. Jo pavēlī lukturs un mācība gaisma, un pārmācība ir dzīvības ceļš, lai sargā tevi no ļaunas sievas, no svešinietas gaismanās mēles. Neļauj sirdī kārot tā skaistumu, ka tā tevi nigūsta savu acu šķelmību. Maukas cena ir plācēns maizes, bet precēt sieva, tā tev nomēdīs dārgo dzīvību. Vai cilvēks var nesāt ugunī, uguni azotē, ka viņa drēbes neaizdegtos? Vai cilvēks var staigāt pa kvēlam ogliem, ka viņa kājas nesvilt? Tāpat, kas iet pie citas sievas, netiks attaisnots, kas pieskaras tai. Vai nav nievāds zaglis kaut tas zogtas, pamielotos? Kad bats mok, notverts tas apmaksā septiņkārt, un visu, kas namās spies atdot. Kas pārkāp laulību, tas bezprāts, pat savu dzīvību nokau, brūts un nigodu gūst. Un viņa kauns netiks izdzests, jo dusmu kvēli vīru dedz, tas netaupīs apmaksas brīdī, tas neņems nekādu izpirkumu, tas neielaidīsies dot, cik grib. Atkal mums pavisam skaidra pamācība turēties uz pareiziem ceļiem, atcerēties pamatus. Ja mums ir bijuši kristīgi vecāki un vecvecāki, viņi mūsos ir likuši labu pamatus, kā celt savu dzīvi. Glabā, ko tēvs tev pavēl, neatmet, ko māte tev māc. Sien to vienmēr ap savu sirdi, apsaitie to sev ap kaklu. Ejot, tas tevi vadīs, guļot, tas tevi sargās. Ja mums Dieva vārds ir pamatā, tas mums visu laiku pasargā no visādu ļaunu, un tas Alamans lieto, kā piemēru neielaisties laulības pārkāpšanā, lai sargā tevi no ļaunas sievas. Un viņš saka, ka tu nekad neatgriezīsies no tā kauna, no tā problēma, kas nāk. Un tas saistās ar visiem grēkiem. Mums ir ļoti jāizvairās no grēka. Mums nevajag ielaisties. Neļauj sirdī kārot. Neļauj, neieļaujies kārdinājuma brīdī. Dieva vārds māca mums stāties pretim velnam. Viņš bēgs no jums. Tā ka šie vārdi ir attiecināmi uz visiem kārdinājumiem, uz visam lietam. Svarīgi ir, ka mēs glabājam savā sirdī Dieva vārdu un ka mēs ļaujam, lai tas apgaismo mūsu ceļu. Un tad mēs būsim drošā vietā gan pa dienu, kad esam nomodā, gan naktī, kad mēs guļam, jo tas kungs vienmēr ir nomodā pār mums. Pateiksimies viņam tagad par jaunu dienu, ko viņš mums ir dāvājis. Dārgais, mīļais debes tēvs, mēs pateicamies tev atkal par jaunu dienu. Ik rīts tava žēlistība ir jauna. Paldies par tavu vārdu. Paldies par tik skaidru pamācību, kas māca mums turēties uz pareizā ceļa. Palīdz mums, kungs, lai mēs kārdinājumu brīdī vienmēr būtu stipri, lai mēs teiktu nē, lai mēs stātos pretim velnam, lai viņš bēg no mums. Vienalga, kādā veidā tas kārdinājums nāk, vienalga, kas tas ir, lai mēs ar tavu spēku varētu teikt nē. Kungs, paldies, ka tu mūs māc, paldies, ka tu mūs audzini, paldies par tiem, kas ir palīdzējuši likt labus pamats mūsu dzīvē. Paldies par ikatru, kas sludina tavu vārdu patiesībā. Kungs, svētī ikatru tavu kalpu un kalponu. Svētī, kungs, ikatru klausītāju. Es izlūdzos tavu žēlistību un svētī pār viņiem. Pasargā mūs visus no ļauna, ka šī sērga vēl turpina izplatīties mums visapkārt, kungs. Mēs lūdzam pasārgi, piestājies klāt pie slimājiem, uzliet savu dziedinošo roku. Pie tiem, kas ir bailīgi, šaubīgi, palīdzi, kungs. Svētī mūsu slimnīcas darbinieks, mūsu ārsts un māsiņas un laboratorijas darbinieks un viss, kas tik cītīgi strādā, lai mēģinātu turēt mūs pasargāts un vesels. Aizlūdzam par valdībām, aizlūdzam par tiem, kuriem jāpieņem lēmums. Kungs dod viņiem spēku, gudrību, viegli kritizēt, bet mēs viņus paceļam lūkšanā tavā priekšā un nododam tavai žēlistībai. Tā mēs nododam visu tev. Un mēs lūdzam, kungs, lai tu katru no mums ņem pie rokas, lai tu mūs vadi. Neļauj mums
nekad nomaldīties no pareizā ceļa, bet lai Tavs vārds apgaismo katru mūsu soli. Paldies par Tavu garu, kas mājo mūsos. Paldies par to apsolījumu, ka Tu esi ar mums ikdienas līdz pasaules galam un ka Tu esi mūsu labais gans. Mēs visi nododam Tev un tagad apvienojam mūsu lūkšanas kopā lūkdami mūsu Tēvs debesīs. Svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, miļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas, cer, ka tas būs atkal rītdien.